Gudra, asprātīga, reizēm šerpa, bet ļoti cilvēcīga. Tāda ir Ārija Iklāva, ilgadējā Tieslietu ministrijas dzimtsarakstu departamentu vadītāja. Šodien bija viņas pēdējā darba diena pēc 60 darba gadiem, no kuriem gandrīz 50 pavadīt zem Tieslietu ministrijas jumta. Ārija Iklāva dosies pensijā. Pa vidu vēl pēdējiem darāmajiem darbiem šodien ik pa brīdiem tika vērtas durvis, dāvinātas puķas un izteikti pateicības un mīlestības pilni vārdi. Pie Ārijas Iklāvas viesojās arī man kolēģi Anda Pastere. Ir pierasts, ka tu katru rītu celies, izvingrojies, nodušojies un kāp transportā iekšā un atslēgaņem rokā un atslēdz savu dzimtsarakstu departamentu. Un šodien es to atslēgu slēdzot, domāju, tas ir šodien es slēdzu viņu pēdējo reizi. Dzimstība, mirstība, laulību statistika un lielā latviešu vēlme izvēlēties saviem bērniem jocīgus, reizēm pat neizrunājumus vārdus. Ārijai Iklāvai tā ir bijusi ikdiena 48 gadus. Es ļoti negribēju šo darbu pieņemt, jo es biju tikko beigus augstāko izglītību. Un es saku, bet es neko nezinu, es nesaprotu, kāpēc tas ir cilvēkstāvokļa akts, kāpēc tas ir reģistrs un kāpēc grāmatas un viss tā jau terminoloģija. Nu, tā, protams, es sēdēju. Un izurbos tam visam cauri. Nu, es priecājos, ka šobrīd es saku, ir normālas telpas, normāla cilvēka pieņemšana. Nu, arī invalīdi mūs tiek te iekšā, un tas man gandarīja, ka tomēr cilvēkiem te ir labāk. Viņa vienmēr ir smējoša, un par katru no saviem darbiniekiem viņai sakāms labs vārds. Cilvēki, gan tie, ar ko ikdienā strādā kopā, gan tie, kas nāk pie viņas pēc padoma, esot lielākā bagātība. Es esmu redzējis ārkārtīgi daudz laimīgu cilvēku. Ārkārtīgi daudz laimīgu. Un es esmu, kamēr nebija arī tāda pieejama psihologa palīdzība, ļoti daudz, un man tas priecēja, ka ļoti daudz cilvēku nāca, vienkārši gribēja parunāties. Viņš gribēja parunāties, nāca burtis uz pieņemšanu. Es jums izstāstīšu, viņš saka, savu to sāpi. Un ko jūs teiksiet? Pret darbu viņa vienmēr izturējusies ar milzīgu atbildību. Pēdējā autogrāfa. Jā. Tā kā viss kārtībā. Šodienas darba plāns jau pilns, formalitātes padomi un daudz apsveikumu. Apakšstāvā cilvēki jau gandrīz gaida rindā, lai satiktu Jastro kundzi. Gan ministrijas, gan dzimtsarakstu nodaļu darbinieki. Savēji apsveikuši jau iepriekš ar milzīgu albumu, kopējām bildēm un pateicības vārdiem. Katrs man ko viņš gribies man pat, te viss ir, visiem parakstiem, un katrs, kāds viņš atnāca, kāds viņš šodien ir, un ko viņš man grib novēlēt. Redz, ko Salenieks ir. Mūsu ministrs, man ir šitas Štokarbergs 13. Ministrs. Es viņam teicu, ka viņš laimīgs cilvēks, un tas man laimīgākais skaitlis ir 13. Viss, kas man dzīvē noticis, labi 13. 13. Jūnijas Ārijai Iklāvai būs, kā viņa pati smēj, pirmā brīvlaišanas diena. Anda Pastere, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.